Re! Viss ēters ir te! Pašā Rīgas centrā Baroni ielā tiek mestas graciozas zaķa cilpas. Mākslinieks Roberts Koļcaus savu 23. Personāla izstādi velta nākamajam zaķa gadam. Izstādes atklāšanā arī prezentējot nākamā gada kalendāru ar saviem jaunākajiem darbiem un dalot parakstus viesu pūliņu. Viņš simbolizē, es domāju, to, kad būs jālaižās un jāmāk ir forši laisties. Ja, tāpēc, kad jālaižās, es domāju, ne tikai tiešā nozīmē. Nu, tās, kas mums no visām pusēm nāk, jāmāk ir mest tās cilpas. Tas ir tās zaķa cilpas, kāpēc arī tā izstāde saucās. Zaķim sanāk. Un es domāju, ka mums arī visiem sanāks un izdosies nākošo gadu. Bet ko šajā izstādē grafikas darbos, gleznās un skulptūra izlasē māksliniekam ir izdevies atklāt? Kā cirkoļu savu unikālais rokraksts skatītāju uztverē? Es domāju, tas jutekliskums un tās līnijas skaidrība un tas, cik ļoti viņam tas patīk, ja tas ir garšīgi, tas ir nemainīgi un tas ir vienkārši lieliski. Nu, man noteikti asociējas ar kādām dievietēm un mūzām. Man atgādina tā kā tādus gulbjus. Viņa ķermeņi tik delikāti un, nezinu, smalki, ļoti skaisti. Sievietes tēls, man liekas, ir nebeidzams kaut kas, bezgalīgs. Ja, tu viņu vari visu laiku gan gūt, gan sniegt. Nu, tas ir tāds, es domāju, ne tikai dzejas avots. Tur ir vēl visādi, tu vēl visu kaut ko var darīt. Redzot, zinot un runājot vai domājot ja, par sievieti. Manas mājas interjerā ir tikai Roberta gleznas. Abur viss. Abur tēli. Abur tas mistiskais dziļums, tāds pat neaptverams. Koļcovs, kas ir ļoti ekspresīvs, kas ir, bet viņš savā bilžu kolekcijā parāda lielu pesimismu, lielu neatrisināmu jautājumu ar sievieti, vīrieti. Un Koļcovs savā luktājā, savā mākslā ir parādījis, ka šeit tas siena kušķītis, burkāniņi, tie zaķīši, kas varētu, kuri mēs šobrīd esam, pagraust un teikt, nu mēs esam tas pirmsākums tai civilizācijai vai cilvēkam. Un tā ir Koļcova lielā vērtība, starp ironiju, grotesku. Galerijā istaba Roberta Koļcova personāla izstādes zaķa cilpas atklāšanā mākslinieki un skatītāji domas uzklausīja Jonita Lesīte un Gustavs Kukainis no Latvijas televīzijas.